Thank you.
Del Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Kungs, uzklausi mūsu lūkšanas savā žēlastībā, lai mēs, kas ticam Tava dēla augšām celšanās noslēpumam, būtu stipri cerībā arī uz mūsu pašu augšām celšanos pastarajā dienā. To lūdzam caur mūsu Kungu, Jēzu Kristu, kas līdz ar Tevi Svētā Gara vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības uz mūžību. Lasījums no Apustuļa Pāvila pirmās vēstules Tesaloniķiešiem 4. Nodaļas. Mēs gribam, brāļi, lai jūs būtu skaidrībā par tiem, kas aizmiguši, un lai jūs nenodotos skumjām kā tie, kam nav cerība, jo tāpat kā mēs ticam, ka Jēzus ir nomiris un augšām celies, Dievs arī aizmigušos savu Jēzu vedīs godībā kopā ar viņu. To mēs jums sakām balstoties uz mūsu Kunga vārdu. Mēs, kas līdz mūsu Kunga atnākšanai, paliksim dzīvi, ne ar ko nebūsim priekšā tiem, kas aizmiguši. Pats Kungs nāks no debesīm, kad Dievs to pavēlēs, atskanot arcangeļa balsī un Dieva bazūnē. Tad pirmie celsies tie, kas ticībā uz Kristu miruši. Pēc tam mēs dzīvie, kas vēl pāri palikuši. Kopā ar viņiem tiksim aizrauti gaisā padevešos, pretī tam Kungam. Tā mēs būsim kopā ar to Kungu vienmēr. Edvika Drauska. Cimusi tālajā 1939. Gadā. Čigāna sabiedrība augstu status iegūšā ģimenē. Jaunībā pat tikus dēvēta par barona meitu, izaugusi kopā ar vēl 8 māsām un brāļiem. Izglītība apgūst pašmācības ceļā. Un savā laikā iesveitīta un kristīta kā luterāna. Dzīvoja Vidzemes pusē. Diezgan agrā jaunībā sāka rūpēties par saviem brāļiem un māsām. Jo tēvs bija daļēji paralizēts. Viņai ir bijis arī smags darba mūžs. Ir strādājusi gan gaterī, gan fabrikā. Lai varētu nodrošināt savai ģimenei visu nepieciešamo. Vēlāk pārcēlusies uz Zemgales pusi dzīvot. Un viņa turpināja atbalstīt gan māsas, gan brāļus. Gan ar gudru padomu, gan arī materiālā ziņā. 27 gadu vecumā aprecējās, iedzina viņai dvīņi. Un kad nu visi bija paaugšies un nostājušies uz savām kājām, arī ar viņas palīdzību, viņas ceļš veda viņu uz Rīgu. Bet tas nebija viņai traucēklis regulāri un bieži apmeklēt savu mātu un tēvu un dzīvoja Vikstu pusē. Māsas viņu atceras kā spēcīgu personību, kas aizvadījusi skaistu un bagātu mūžu. Atstājies sev uz dēlu, meitu, 4 mazbērns, kur viens no bērniem diemžēl gāja pirms kādu laiciņu mūžībā pie tēva, bet arī neskatoties uz to, viņi spēja to izsērot, pārdzīvot un dzīvot tālāk. Par to arī liecina apkārtējie cilvēki savās liecībās par viņu, kuri uzskatīja viņu par cilvēku ar augstām morāles normām. Čigāna sabiedrībā viņa tika godāta un cienīta, uzskatot par ļoti dzīves gudru cilvēku un ļoti labestīgu sievieti.
Un atskatoties uz viņas dzīvi, var redzēt, ka šī kristība un iesveidība viņai devusi, ka viņa ir varējusi stiprināt gan grūtos brīžos, gan iepriecināt jaukos brīžos un ticībā uz Dievu. Un ka viņa spējas šo Dievu doto mīlestību dot arī tālāk apkārtējiem cilvēkiem un visus apkārtējos arī mīlēt ar to pašu mīlestību, ko Dievs viņai bija devis. Un ir mācījusi visus pārējos arī dalīties ar šo mīlestību, jo mīlestība ir tā, kura dodot mūsos vairojās. Āmen. Apliecināsim savu ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņems no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāps ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāps debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāju Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Tavs prāts, lai notiek kā
tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods. Mūžīgi mūžos. Āmen. Lūksim, Dievs, Tu, kur varā ir dzīvē un milšiem, esi žēlīgs tiem, kas bija Tev uzticīgi šajā dzīvē. Thank you.
Esmu augšām celšanās un dzīvība, saka mūsu kungs Jēzus Kristus. Kas man tic, dzīvos, arī ja tas mirs. Un ik viens, kas dzīvo un tic, man nemirs ne mūžam. Ņemsim vērā Dieva vārdus, klausoties, ko tie liecina par cilvēka dzīvību. Cilvēks no sevis dzimis. Dzīvo īsu laiku un ir pilns nemiera. Viņš izaug kā puķe un novīst. Viņš slīd kā ēda un nepastāv. Pīšļiem atkal jāatgriežas zemē, no kuras tie cēlušies. Un garam pie Dieva, kas to devis. Mēs esam svešinieki un piedzīvotāji tavā priekšā, Dievs, kā visi mūsu tēvi. Mūsu dienas virs zemes ir kā ēna un bez pastāvības. Šeit nav mums paliekama pilsēta, bet nākamo mēs meklējam. Caur vienu cilvēku grēks ir ienācis pasaulē. Un caur grēku nāve pie visiem cilvēkiem iespiedusies, jo visi ir grēkojuši. Klausieties tālāk, kā Dieva vārdi mūs skubina, vai no sirds sataisāmies uz miršanu.
apkopi savu namu, jo tu mirsti. Lai jūsu gurni ir apjosti un sveces spīdot. Esiet nomodā, jo jūs nezināt, kāds nama kungs nāk. Lai viņš nāk vakarā, lai nakts vidū. Vai pirmajos gaiļos vai rītā. Lai viņš nākdams jūs neatrod guļa. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Beidzot arī atcerieties, kā Dieva vārdi mūs iepriecina. Nāve ir grēka nopelns, bet Dieva dāvana ir mūžīgā dzīve Jēzu Kristu. Mūsu kungā, Kristus ir augšām celšanās un dzīvība. Kas tic uz viņu, tas dzīvos. Ņemšu, kas mirtu, un kas dzīvo un tic uz viņu, tas nemirs ne mūžam. Tā stunda nāk, kad visi, kas ir kapos, dzirdēs viņa balsi un nāks ārā. Tie, kas labu darījuši, lai celtos augšām dzīvībai. Slavēts, lai ir mūsu Dievs, Kungs Jēzus Kristus, Tēvs, kas savā lielajā žēlastībā mūs ir atzemdinājis dzīvei, cerībai ar Jēzu Kristus augšām celšanos no miroņiem. Neiznīcīgam, neaptrēpītam un nerīstošam mantojumam, kas ir uzglabāts debesīs jums, kas Dievas spēkā tiekat pasargāti ticībā pestīšanai, kas ir sagatavota, lai atkārtos pēdējā laikā. Uzmodināta garīga miesa. Nāve ir apvīta uzvarā. Kur nāve tavs, tava uzvara? Kur elle tavs celos? Bet paldies Dievam, kas mums devis uzvaru caur mūsu kungu, Jēzu Kristu. Svētīgi mirušie, kas mirst iekštā kunga, no šī brīža tiešām saka gars, lai tie adusas no savām pūlēm. Nāvis vairs nebūs, nec bēdu, nec vaidu. Nec sāpju vairs nebūs, jo kas ir bijis, ir pagājis. Aicinu tuviniekus aizvērt sārku, lai varētu laist iekšā. Thank you.
Dievam viņa sargātājam un Dievam viņa pestītājam. Tiešām pīšļiem būs atkal atgriezties atpakaļ zemē un kļūt par to, kas tie iepriekš bijuši. Un garam atkal atgriezties atpakaļ pie Dieva, kas to ir devis. Aicinu arī katru vienu atvadīt. Mama.
Thank you.
Thank you.
vārdā lūgsim. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien. Un piedod mums mūsu parādus, arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Kunga Jēzus Kristus žēlastība un Dieva mīlestība, Svētā gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem. Aicinu, ja kādam visiem kaut kas ir pasakāms, kā aizgājēju, to pateikt un nolikt ziedus. Jāni, paklau! Ej! Jāni, jāni. Pagaidz! Tās plēbas man ir? Es? Jā, jā. Šitās plēbas lopas. Tā pēc tam mēs pamoņemsim. Tā liks kodus, kā pēc tam noņemsim. Thank you.
ļoti gudīgi. Vešvala, lūdzu sāre man gāja vien po kluba. Arvīdus, ja cilvēki lūdzīgu, za Žakirna len. Aha. Ja vien sāre lūdzu, ka nav po kluba me žak, man gātu vien. Nu čo, mokal, kada vas ir?
Thank you.
Visiem klātesošiem,
Thank you.
Dievu mīlestību, bezslēdzu novēlu Sandars.